Drusku par heiteriem, ar kur saskāries jebkurš cilvēks, kurš sociālās tīklos kaut ko dara, attīstās, liek kaut kādas informācijas, un viņš saņem negatīvos komentārus. Vairāk vai mazāk, es domāju, ne visiem tādi, kas kaut ko dara, visiem tā ir. Un pirmkārt, neņemiet viņus galvā. Ja? Jo, ko es daru pirmkārt, kad kāds ieraksta negatīvu komentāru, es atveru viņu profilu un paskatos. Viņam taču nav sekotāju. Un, ja cilvēkam ir kaut kādi nesaprotami dažādi video vai attēli tikai, un viņam nav, teiksim, vairāk kā 200 sekotāji, tas nozīmē, ka viņš ir uztaisījis šo viltus profilu, varbūt pat vairākus uztaisījis, jo viņš vienkārši grib apmierināt savu tādu, mazbērni brauc, mazbērniņš, grib apmierināt savu tādu no pubertātes vecuma neizaugušo tādu pārliecinātību par sevi. Jo viņš, ziniet, tā kā ir šis laiks, tie 11 gadi, kad cilvēks grib cīnīties par savu vietu dzīvē, un vienīgais veids, kā viņš to dara, viņš ir tā kā pazemojot citus. Un ir šie cilvēki, šie heiteri, kuri nav apmierināti ar savu dzīvi, kuri nekā dzīvē nav sasnieguši. Ja arī ir kaut ko sasnieguši, tad parazitējot uz citu ādas, tad uz citu cilvēku veiksmēm, darbiem. Un šādus cilvēkus vienkārši nevajag ņemt vērā, bloķējiet viņus. Netērējiet laiku komentējot, viņam atpakaļ atbildot, vienkārši viņus bloķējiet. Jo, ticamāk, ka viņam ir vairāki profili un viņš to vien dara, kā cenšas paaugstināt savu pašapziņu, cenšoties cilvēku pazemot. Tas ir muļķīgi no cilvēka puses, bet ir tādi. Ir tādi, kas viņi vienkārši neapmierināti ar sevi. Tāpēc nesatraucieties par šiem heiteriem. Viņiem arī ir jābūt, ja? Jo izlasi komentāru un saprot, kur cilvēkam vājā vieta ir. Ja reiz viņš tādu komentāru iekomentējis. Un tāpēc varat rakstīt, varat nerakstīt, es neņemu jūs vērā. Es jūs vienkārši bloķēju. Un arī turpmāk es jūs vienkārši bloķēšu. Ja cilvēkam profilā nav sekotāju pat, ja, viņš profilā nav ielicis pat savu foto, ja, viņam ir bailes no sevis, viņam ir kauns no sevis cilvēkam. Tāpēc cilvēki mīļie, kas kaut ko dara TikTokā vai vienalga sociālajos tīklos vai Facebookā, šos negatīvos komentētājus pilnībā neņemiet vērā. Ja? Un lai jums veiksmīga diena visiem šodien. Šodien mitrs, bet silts, foršs. Jauka diena visiem.